Augusta sākumā tukšā Ditona pievedkēža rūpnīcas angārā dzīvību ieviesa būvmateriāla ražotājs Prefabrika. Daugavpilī tapa pretmobilitātes šķēršļi Baltijas aizsardzības līnijai – pūķa zobi. Lai gan ražotne izveidota konkrēta pasūtījuma izpildei, uzņēmējs teica, meklēšu iespējas, kā te palikt. Pagājuši divi mēneši uzņēmums pasūtījumu izpildījis un ražotni slēdzis. Iemesls – būvniecības apjomu kritums. Daļa darbinieku devušies strādāt uz citām uzņēmuma ražotnēm projām no Latgales. Vai tas ir zaudējums Daugavpilī? Pilsētas mērs aizsardzības resora paveikto noniecina. Daugavpils ar saviem infrastruktūras attīstības projektiem, ar industriālajiem projektiem mūsu uzņēmējiem ir iedevusi vairāk darba nekā aizsardzības ministrija kopumā. Mums ir noliktavas, traktori, ekskavātori un esam gatavi palīdzēt stiprināt valsts robežu. Tā saka Latgales zemnieku pārstāvis. Tiesa līdzinējos iepirkumos zemnieki aktīvi nav bijuši, jo trūkstot informācijas. Man liekas, ir diezgan aplami, kad šīs te konstrukcijas tiek vestas no Rīgas uz Latgali. Nu, tas nozīmē 300 km mašīna aizbrauc izkrājumu, tad 300 km brauc atpakaļ. Jā. Nu, šāds te 600 km aplis. Nu, to mēs arī nevaram nosaukt par ātru betona konstrukciju piegādi. Latgales būvnieki, ražotāji vai piegādātāji valsts institūciju pasūtītos darbus veic neredzi tikai kā apakšuzņēmēji. Gan tajā pašā iepirkuma likumā, varbūt ir kaut kāda izņēmuma vai saimnieciski izdevīgākā piedāvājuma kritērija, kā tomēr to Latgales uzņēmēju var teiksim, kā viņš var gūt kaut mazākā veida kaut kādas priekšrocības, teiksim, attiecībā pret citu reģionu. Zemnieki vēlas, lai par iepirkumu konkursiem viņus informētu laicīgāk, skaidrāk un darītu to ar pašvaldību starpniecību. Aizsardzības ministrijā atbild, jāsaglabā godīgas konkurences principi. Varbūt nākotnē, tālākajos gados, kad mēs investēsimies varbūt citās nedaudz sarežģītākās sistēmās, kā sensoros vai mīnēšanas sistēmās, tur tās iespējas būs varbūt mazākas, bet šobrīd īstenībā tas uzsvars tieši ir uz vietējiem uzņēmējiem. Šogad jauno iepirkumu vairs nebūs, bet pretmobilitātes šķēršļus turpinās iepirkt nākamgad, kā arī būs nepieciešami noliktavu uzturētāji, acīmē ministrijā. Dīna Ģimļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.